Rīgas festivāls, kas katru gadu pulcē pašmāju un starptautiskas mūzikas zvaigznes, šogad norisināsies Rīgā un Jūrmalā teju mēneša garumā. To atklās ar Arvo Pērta, Gijas Kančelī, Pētera Vaska mūzikas koncertu ar kamerorķestra Sinfonieta Rīga un Latvijas radio kūra piedalīšanos. Par šo festivālu mēs varam teikt vairākas reizes, pirmo reizi. Un festivālam pirmkārt ir šogad 5 gadu jubilējs, šis ir 5. Festivāls. Un pirmo reizi festivālā skanēs Fado, pirmo reizi festivālā būs Pekinas opera, pirmo reizi festivālā būs Hardija Lediņa mūzika un ļoti daudzas lietas, mēs varam teikt, pirmo reizi. Šī gada īpašais notikums pilnīgi noteikti ir pati festivāla atklāšana. Mums ir trīs tādi pasaules spīdekļi, tas ir Pēters Vasks, Gija Kančelī un Arvo Pērts. Jau nākamnedēļ Latvijas Nacionālajā operā pirmo reizi Latvijā viesosies labākā Pekinas Nacionālās operas trupa ar izrādi Jāņa ģimenes varones. Vīz būs nepierasts, vīz būs absolūti savdabīgs un jāsaka ar to, ka arī pats nosaukums opera šeit parasti ir nosacīti. Tā ir mūzikas drāma, bet viņa ļoti atšķiras no mums pierastas operas. Dzintaru koncertzālē Raiņa un Aspazijas 150 gadu jubileju atzīmēs ar koncertu uzvedumu Tur, kur gars ar garu jūtās satiekas. Tajā piedalīsies Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris un jauniešu koris Kamēru. Bet Rīgas kongresu namā skanēs Raimonda Paula un Gijas Kančelī kinomūzikas koncerts. Varbūt tāda interesanta lieta, kad abi ir melodiķi. Un abi, manuprāt, ir savas tautas, šīs kultūras un muzikas un interpreti. Un tas latviskums, kas ir Paula melodijās, un gruzīnisms, kas ir Gija Kančelī muzikā, tā ir fantastika, tā ir dzīva lieta. Rīgas festivāla noslēgumā 20. Jūnijā skanēs Beethovena 9. simfonija. Daļa no tās ir viens no pasaulē vispazīstamākajiem opusiem – Oda priekam. Andris Gross, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.